Labdien! Mani sauc Iveta Kažokam, un es sveicu jūs seminārā par biedrībām un kredītiestādēm, proti to, kā biedrības un kredītiestādes var sadarboties, lai novērstu naudas atmaskāšanu. Un šo semināru organizē Finanšu nozares asociācija sadarbībā ar Latvijas Pilsonisko aliansi un Finanšu kapitāla tirgus komisiju. Mums šodien ir ļoti ambiciozs pilns dienas programma, kurā varēs iesaistīties arī skatītāji, uzdodot jautājumus platformā Slido. Šo platformu un arī atsauci uz to es ik pa laikam atkārtošu šī semināra laikā, un jūs arī redzēsiet to semināra titros. Bet šobrīd, lai liek nekavēt laiku, es dodu vārdu ievadrunāju Kristīnai Zonbergai, Latvijas Pilsoniskās alianses direktorei. Vārds tev, Kristīne! Labrīt, semināra dalībnieki un skatītāji tiešsaistē. Šodien seminārs ir rezultāts ilgstošām sarunām un skaidrojošiem darbiem, un vienlaikus labs piemērs tam, ja ir vēlme izprast un rast risinājumus arī sarežģītos jautājumos, sadarbība ir iespējama. Tādēļ šodien seminārs nav tikai rezultāts, bet cerams arī sākums daudz veiksmīgākai sadarbībai starp nevalstisko sektoru, banku sektoru un uzraugošajām iestādēm. Pēdējā gada laikā ir ielikti pamati tam, lai turpmākā sadarbība būtu iespējama, apzinot katras iesaistītās puses darba specifiku, pienākumus un atbildību. Un atbildība par nelegāli iegūto līdzekļu novēršanu nav tikai uzraugošo iestāžu pienākums un atbildība, bet kaut kādā mērā tā ir arī atbildīga ikviena indivīda un arī nevalstiskā sektora. Vienlaikus jāatceras, ka nevar tikt radīta tāda sistēma, kas attur sabiedrību būt pilsoniski aktīviem, darbojoties biedrībās un nodibinājumos. Un esam iepriekšējās sarunās tādēļ citos formātos meklējuši šo samērīgumu prasībās, un šodien turpināsim meklēt kopīgi labākus risinājumus un vienoties par tādiem spēles noteikumiem, kas ir pieņemami visām pusēm un arī saprotami visām pusēm. Pēdējā gada laikā ne tikai bankas ir pielāgojušas kaut kādā mērā nevalstiskajam sektoram savas procedūras, bet arī ir izstrādātas vadlīnijas pilsoniskajai sabiedrībai, ko ieviest kā pašregulācijas mehānismus, veicinot labu pārvaldību, ētiku un caurskatāmību, kas ir ne tikai vajadzīgs bankām vai šīm uzraugošām iestādēm, bet tas arī ir tāds pašu organizāciju ziņā, kā atbildība pret saviem biedriem, atbalstītājiem un sabiedrību kopumā kļūt atvērtākiem un informēt par to, kāda ir organizāciju darbība. Tomēr arī šeit ir jāatceras to, ka tas ir kapacitātes jautājums, vai organizācijām paralēli savas misijas darbam ir arī pietiekami daudz resursi, ko ieguldīt šāda veida jautājumu risināšanā. Un tādēļ atkal pieminēju šo samērīgu un prasībās, kas tad mums ir jārada šajās kopīgās sarunās. Un tāpēc turpmāk mums ir jāstrādā pie tā, pie nākamā posma, ieviešot šīs labās iestrādes praksē, kas nav administratīvas sloks nevienai no iesaistītajām pusēm, bet tā ir kopdarbība kopējam tādam labumam, kas ir ne tikai nevalstiskā sektora reputācijas jautājums, bet no arī tāds kopumā valsts reputācijas jautājums. Lai interesants un noderīgs un izglītojošs seminārs šodien. Paldies! Paldies, Kristīne! Un tagad vārds tiek dot tās organizācijas pārstāvē, kas organizē šo pasākumu Latvijas Finanšu nozares asociācija, proti Sanitai Bajārei Latvijas Finanšu nozares asociācijas valdes priekšsēdētājai. Sanita, vārds jums! Labrīt! Vai mani dzird? Dzirdam! Jā, paldies. Paturpinot Kristīnas iesākto, es gribētu teikt, ka faktiski man tiešām liels prieks par šodienas semināru, jo pēc būtības efektīva cīņa ar naudas atmazgāšanu var būt tikai ciešā valsts iestāžu un visu industriju sadarbībā. Kā nacionālā līmenī tā starptautiski un līdz ar to izšķiroša nozīme faktiski ir šīs te kopīgās atbildības stiprināšanai.
Un tādēļ es gribētu uzsvērt, ka šis seminārs un šis dialogs ir pats būtiskākais. Jo Kristīna jau pieminēja kapacitāti, es gribētu pieminēt vēl divas būtiskas lietas. Tās ir zināšanas, un tas, protams, ir samērīgums, kas izkristalizējās dialogā. Faktiski, kad mēs jau pēc būtības domājam, kā sistēmu efektivizēt. Nav noslēpums, ka starptautiski skandāli, skarbs ekspertu vērtējums, draudošs pelēkais saraksts bija tie priekšnoteikumi, kas zināmā mērā faktiski ierosināja to, ka mēs neatgriezeniski, bet ļoti strauji ieviesām augstus jomas atbilstības standartus. Un līdz ar to, ka tas notika strauji, nav noslēpums, ka vienā otrā gadījumā, protams, šis dialogs faktiski nepaguva notikt vai arī bija nepietiekošs. Un tāpēc mums šobrīd ir jāskatās būtības, kā vairot šo visaptvarošo sapratni par jautājumiem, kā es jau teicu, jo šis ir kopdarbs, kopīgas atbildības stiprināšana, un tāpēc arī šajā konkrētajā seminārā mēs esam pievērsuši uzmanību gan šim izglītojošam darbam, gan šim diskusijas darbam. Eksperti savā starpā varēs diskutēt un meklēt šos labākos risinājumus. Jebkurā gadījumā man ir liels prieks, ka Latvijā būtības ir nevalstiskas organizācijas, kas jau ilgstoši ir sludinājušas atklātības un atvērtības principus. Viņi ir bijuši kā vēstneši Latvijā, tostarp arī Latvijas pilsoniskā alianse. Mēs augstu novērtējam to, ka ir izvirzīti arī augsti ētiskā finansējuma standarti, kas ir pamats. Bet mēs uzskatām, ka šis dialogs tiešām šis darbs ir jāturpina, un tāpēc jebkurā gadījumā es visiem klātesošajiem, kas ir klausītāji, gan dalībnieki, novēlu sekmīgu radošu darbu un procesu, un mēs noteikti kā asociācija sekosim līdzi visai šai diskusijai un mēģināsim arī piefiksēt tos priekšlikumus, lai tos virzītu tālāk. Paldies! Paldies, Sanita, par novēlējumiem turpmākajam darbam, un esmu pārliecināta, ka mēs šo dialogu un diskusijas ietvaru šodienas laikā arī īstenosim, tieši tāpēc šajā seminārā piedalās gan banku pārstāvi, gan nevalstisko organizāciju pārstāvi, gan uzraugošo institūciju pārstāvi un arī eksperti, lai padalītos ar savām zināšanām un arī lai kopīgi meklētu risinājumus. Tūlīt mums sekos pirmais panels ar trim ļoti spēcīgiem runātājiem, kas pastāstīs par tādām kā pamatlietām, kas ir jāzina cilvēkam, kas interesējas par šo tēmu. Pirmā runa būs par riskiem biedrību darbā, kāpēc vispār naudas atmazgāšana sasaistās ar jautājumu ar biedrību sektoru, ar nevalstisko organizāciju sektoru. Tad mēs uzzināsim par biedrību un nodibinājumu darbu kopumā viņu dažādajiem veidiem Latvijā. Un pēc tam mēs uzzināsim par konkrētajām pārbaudas prasībām, kas ir uzliktas bankām, pārbaudot to, ar ko biedrības nodarbojās, lai novērstu naudas atmazgāšanas riskus. Un šī diskusijas dalībniekiem jūs arī varēsiet uzdot jautājumus platformā Slido, tā kā burtisli.do, un tad jums ir jāievada, kā atslēgas vārds asociācija, un tad jūsu jautājums parādīsies attiecīgajā mājaslapā, es viņu varēšu redzēt un uzdot mūsu paneļa dalībniekiem. Bet sāksim šobrīd jau ar šo pirmo diskusiju, un pirmais semināra dalībnieks ir Jānis Kauliņš, kurš ir certificēts naudas atmazgāšanas novēršanas speciālists no auditoru firmas Ernst & Young, un viņš stāstīs par, kā jūs jau šeit redzat, par to, kā sadarbojās, kādi ir riski un risinājumi saistībā ar naudas atmazgāšanas novēršanu, nelegālo līdzekļu novēršanu biedrību darbā, bet nu, esmu pārliecināta, ka Jānis izstāstīs skaidri un saprotami, kur šie riski biedrību darbā rodās un ko ar tiem var darīt. Vārds tev, Jāni. Paldies, Iveta, labrīt visiem. Vai esmu redzams, dzirdams un vai man prezentācija ir uz ekrāna? Ir redzams gan tu, gan prezentācija. Paldies. Paldies. Tad, kā Iveta iezīmēja, tad man ir tas gods atklāt šo te diskusiju un mēģināt tā kā iezīmēt to kopējo
laukumu, par ko mēs vispār runājam, kad mēs runājam par tā saucamo naudas atmazgāšanu tieši kredīti iestāžu un biedrību sadarbības kontekstā. Un ņemot vērā to, ka tā laika kontrola ir diezgan cieša, man ir 20 minūtes, tad es atsevišķus tematus, nu, attiecīgi mēģināšu vienkāršot un izstāstīt, nu, tādā praktiskā valodā, lai tālāk tad attiecīgi šai dienai ejot uz priekšu, kolēģi un audiens varētu fokusēties uz tiem problēmu jautājumiem, kas parādās. Pavisam īsi par sevi divos teikumos mana saskarsme ar nu, kā reiz naudas atmazgāšanu kā fenomenu Latvijas banku sistēmā. Iet atpakaļ teju 13 gadus, kad es biju finanšu auditors, auditējot toreiz tur dažādas bankas. Pēc tam arī auditēju citur Luksemburgā pāris gadus strādāju, tur jau redzot, kā tas izskatās Rietumu Eiropā. Tad atgriežoties Latvijā pēdējos nu, aptuveni 6 gadus finanšu noziegumu atbilstība, tie ir bijuši temati, ar kuriem es strādāju ikdienā. Un varbūt vēl viena, teiksim, dimensija manā pieredzē, tad ne tikai ar kredīti iestādēm, bet arī ar biedrībām, varbūt sagadīšanās pēc arī tā kā pēdējos gados ir bijusi saskarsme ar biedrību darbību, vairāk no tāda izmeklēšanas leņķa, skatoties uz to, kādā veidā caur biedrībām, varbūt tur donoriem nezinot, naudas līdzekļi ir tikuši nu, faktiski nozakti tur vienā vai otrā veidā. Un, nu, attiecīgi arī esot partnerim EY, tas mans lauciņš ir ne tikai finanšu noziegumu kredīti iestāžu pusē atbilstību un tamlīdzīgi, bet arī dažkārt izmeklēšanas no otras puses, un tad attiecīgi tas informē to manu skatu un domāšanu par šiem jautājumiem. Tad ejot tālāk darba kārtība tam nākamajām 15 minūtēm, tad es sākšu ar pavisam tiem pamat jautājumiem, tur pavisam īsi, kas ir tā saucamais nil TPF, jeb vienkāršā valodā naudas atmazgāšana, kas ir sankcijas, kas ir cits, bet saistīts un arī pietiekoši svarīgs temats. Tālāk es īsi iezīmēšu, kas tad ir tie pienākumi, kas izriet no naudas atmazgāšanas likuma, kas ir attiecināti uz kredīti iestādēm, un tad es pakavēšos pie nu, tā kā tā galvenā punkta, kāpēc biedrības kā tādas vispār tiek uzskatītas par augsta riska veidojumiem, nu, ne tikai tur šeit pie mums Latvijā vai Baltijā, bet vispār pasaulē, un gal galā es arī pieskāršos tam, kā vispār būtu iespējams novērst, kontrolēt, pāraudzīt šos te riskus biedrību darbībās, arī kontekstā ar ko jau mēs dzirdējām, ko Sanita minēja, tātad šiem te pašiem samērības kapacitātes principiem. Un nu, te zemāk jūs redzat, te ir tie tā saucamie saīsinājumi, nu, nil, tātad vienkāršā valodā naudas atmazgāšana, TPF, tas ir terorismu finansēšana, kas starp citu mūsu garum platum grādos nav tur tāda ļoti, teiksim, aktuāla problemātika, un gal galā nil TPFM, kas ir nu, viss šis visu burtu savienojums, vienkārši tā ir atsauce uz novēršanu un novēršanas likumu, kas ir tad saistošs visiem subjektiem. Tad ejot uz priekšu, attiecībā uz šo pašu naudas atmazgāšanu, nu, šī fenomena būtība vienkāršā valodā ir tāda, ka pie jebkuras noziedzīgas darbības visplašākajā nozīmē, vai mēs runājam par tur, nezinu, narkotiku tirdzniecību, kukuļu saņemšanu, tur jebko citu, šo te darbību rezultātā veidojās kaut kādi naudas līdzekļi, kaut kāda naudiņa, un nu, kaut kas ar to ir jādara. Nu, tā var palikt matračos somās un tik tērēta kioskos, bet nu, pie lieliem naudas apjomiem nu, tas praktiskais jautājums ir, kā šo naudu tālāk kustināt. Un attiecīgi naudas atmazgāšana kā tādu definē šie te trīs posmi, ievietošana, izkārtošana, integrācija, jeb angliski placement, layering, integration,
un varbūt tādā biedrību kontekstā vai arī vispār plašāk uz to skatoties, nu, parasti šis ievietošanas posms, ko mēs varam iedomāties, kā tur, teiksim, skaidrā naudiņa tiek tur likt iekšā bankomātos, ko dara daudz cilvēki tur ilgākā periodā daudz dažādos kontos, vai to dara caur uzņēmumu, nu, tur skaidrās naudas gadījumā caur kasi, neskaidrs naudas gadījumā tur dažādi, teiksim, viltojot, faktiski izveidojot fiktīvu darījumu ķēdi un tā tālāk. Parasti ir tā, ka šajā te ievietošanas posmā un arī paši trešajā posmā, kas ir integrācija, parasti ir tā, ka nu, tajos posmos ir iespējams to identificēt un pajautāt, nu, kas ir šī pa nauda, no kurienes tā nāk un kāpēc šī nauda kaut kur tiek integrēta, proti ieguldīta. Savukārt, layering, ja izkārtošanas posms ir tas, kur tipiski ir ļoti daudz dažādu darījumu, tātad plūsma ar līdzekļiem, kas visdrīzāk pat par sevi būdami fiktīvi, viņi tomēr tiek iemaisīta lielākā darījuma apjomā un ir, nu, teiksim, nav triviāli pēc definīcijas, pēc dizaina saprast, kur no šiem darījumiem ir īsti, kur nav īsti, cik lielā mērā īsti un tā tālāk. Un tā ir tieši tā izkārtošana, proti naudas līdzekļu kustība no, teiksim, vienas geogrāfijas uz otru geogrāfiju, tur no viena uzņēmuma uz otru, kas tādā apkarošanas, no apkarošanas viedokļa rada, nu, to galveno izaicinājumu, jo, nu, tad ir jāspēj saprast, kas ir īsti un kas nav īsti. Ejot tālāk pie sankciju režīmiem, tā pavisam varbūt īsi un vienkārši, ekonomiskās sankcijas, to būtība ir motivēt valstis, organizācijas rīkoties vai nerīkoties kaut kādos veidos, un attiecīgi šeit uzmanība ir uz to, kurš naudiņu saņem. Nu, tātad ir aizliegti darījumi tipiski ar kaut kādu jurisdikciju, ar kaut kādām organizācijām, ar kaut kādiem individiem, Un attiecīgi ir ļoti labi jāsaprot, kur pa īstam šis, teiksim, šie līdzekļi, uz kurieni tie plūst, un ar ko ir tad saistīti saņēmējs, saistītās personas, lai šo te risku kontrolētu. Un mūsdienās tas nav, kā saka, nice to have, tur, ja izdosies, darīsim, neizdosies, nedarīsim, bet kaut kas atkal ir eksistenciāls, it īpaši finanšu pakalpojumu nozarē, finanšu pakalpojumu nozares dalībniekiem. Attiecībā uz subjektiem, tātad naudas atmazgāšanas likuma būtība ir attiecīgi novērst šo te fenomenu, to apkarot, un šajā likumā tiek, nu, definēta rinda ar subjektiem, daži no tiem ir redzami uz ekrāna, un kredītiestādes kā subjektu kopums, kuriem ir, teiksim, plašs informācijas apjoms un redzamība par to, kas notiek ekonomikā, atbilstoši tiek pakļauti diezgan tādiem, teiksim, striktiem nosacījumiem, kas nāk arī tad attiecīgi no regulātora, un šeit ir labajā slaida pusē ir tur iezīmēti kaut kādi 8 elementi, kur būtība ir, ka tātad kredīti iestāžu kā likuma subjektu uzdevums, pienākums ir veikt daudz un dažādas darbības, kuru galvenais mērķis ir saprast, kas ir šīs te naudas līdzekļu plūsmas, atgriežoties pie šīta layeringa piemēra, kas ir šīs plūsmas, kas iet cauri, kas ir šie klienti, kāpēc viņi to dara, un gal galā tad saprast, kuri no šiem darījumiem ir iespējams fiktīvi, aizdomīgi un tā tālāk un tā tālāk. Līdz ar to kredītiestādēm, nu, atkal šis ir likuma un pēc tam regulāciju noteikts pienākums, un, kā es minēju iepriekš, tas nevienmēr ir, nu, teiksim, triviāli saprast, kas ir šis te darījums, jo, nu, kā jūs varat iedomāties, darījuma apjoms ir milzīgs, un tām kontrolēm ir jābūt, nu, teiksim, ļoti, ļoti precīzām, lai to vispār varētu izdarīt. Ejot uz priekšu, un tad šis ir, es domāju, ka šis ir tad tas šīs dienas pasākuma sāls, kāpēc biedrības vispār tiek uzskatītas par augsta riska veidojumiem, un, nu, kāpēc ir viss šīta problemātika. Un ko mēs redzam uz slaida, ir hipotētisks, tātad nevis reāls, bet hipotētisks piemērs, kurš tomēr ir izveidots balstoties uz, teiksim, reālu notikumu, reālas pieredzes, nu, tādu kā kombināciju, kur mums ir hipotētiska biedrība Y, kurā, teiksim, ir biedrs A, biedrs B no dažādām jurisdikcijām,
kā arī ir ziedotājs X, kas pats atrodas Latvijā, un attiecīgi tas, ko biedrība dara, nu, tā schematiski tātad ir tikuši iegādāti konsultāciju pakalpojumi tur Kiprā, ir tātad kaut kāda naudiņa nosūtīta ziedotājiem X pietuvinātai personai Latvijā, tad ir kaut kāda kancelējas piedarumi, pirkumi, mērķu īstenošana Latvijā, kaut kāda izdevumi, un gal galā kaut kāda maksājuma sadarbības nolūkos uz Ukrainu. Un, nu, kā jūs droši vien nojaušat, tad viss, kas ir sarkans, tad visdrīzāk ir saistīts ar viena vai otra veida riskiem, un es varbūt paiešu cauri kā piemēriem, ilustratīviem piemēriem, tur atsevišķiem elementiem atkal varbūt tādā ļoti vienkāršotā, ja ne vulgarizētā veidā. Tātad attiecībā uz augsta riska faktoriem, ko mēs redzam šajā schēmā, ja biedrība iegādājās kaut kādus interesanta veida pakalpojumus interesantās jurisdikcijās, piemēram, konsultāciju pakalpojumu Kiprā, protams, uzreiz loģisks automātisks jautājums, kas tie tādi pa pakalpojumiem, kāpēc no Kipras, kas ir to būtība, vai nejauši tā nav vienkārši līdzekļu plūsma kaut kādā virzienā, kaut kādu cilvēku interesēs, attiecīgi, nu, tātad šis rada acīm redzams jautājums. Otrkārt, ja mēs redzam, ka ir tātad kaut kādi maksājumi ziedotājiem un vai biedriem pietuvinātām personām, arī tas ir jautājums, tad kā tas sasienās ar biedrības mērķiem, kam tas ir vajadzīgs, vai tā ir normāla biedrības darbība vispār. Savukārt, attiecībā uz maksājumiem, kas ir it kā sadarbības nolūkos, bet arī uz, teiksim, jurisdikcijām, kam ir tur dažāda veida problemātika, arī jautājums ir, kas gal galā šos te maksājumus, šos naudas līdzekļus saņems, kur tie beigās paliks, kam tie patiešām ir domāti, un vai tur ir vai nav kaut kāds, piemēram, tur sankciju risks un tam līdzīgi. Nu, protams, ka šie te scenāriji vai šie te piemēri neatiecās uz visām biedrībām un visdrīzāk jau tie attiecās uz konkrēta veida biedrībām. Te pašā laikā vajadzētu paturēt prātā, ka no kredītiestāžu viedokļa, bet arī no, teiksim, sabiedrības viedokļa, jebkāds darījums, tātad līdzekļu plūsma, kas nav skaidri definēta, skaidri saprasta, un kas ir saistīta, piemēram, ar jurisdikcijām vai pakalpojumu veidiem, kas ir, teiksim, inherently, jeb kuriem ir piemītošais risks, kas ir nu, riskants, jeb problemātisks, protams, ka tas radīs jautājumus. Tas ir tik vienkārši, ka nav iespējama naudas līdzekļu plūsma lielos apmēros, par kuru nu, nav iespējams saprast, kas tas ir, kāpēc tas ir, Un attiecīgi izvērtējot šos riska faktorus, tad gal galā, nu, teiksim, skaidri saprotot, nodokumentējot, no kurienes uz kurien tas gāja, kāpēc un kā tas sasienās ar biedrības mērķiem. Kā es minēju, šis ir viens hipotētisks piemērs, bet tas iezīmē jau, teiksim, dažādu veidu problemātiku, un attiecīgi vispārinot no šī te varbūt piemēra, paskatoties plašāk, tad atkal tas nav tikai tur Latvijas viedoklis, kā biedrības ir augsta riska veidojumi, bet starptautiskas organizācijas, kā piemēram FATF, savās norādēs, vadlīnijās un tam līdzīgi attiecīgi definē, kas ir tie riska faktori, kāpēc biedrības ir augsta riska veidojumi, un šajā slaidā mēs tad redzam, nu, kas ir tie galvenie faktori, sākot no tā, ka biedrības varbūt, teiksim, ļoti daudzveidīgas pēc uzbūves ar ļoti dažādiem mērķiem un dažādos veidos organizētas, kā tādas biedrības ir, nu, salīdzinoši viegli izveidojamas, biedru skaits varbūt, nu, praktiski neierobežots, vairumā gadījumu, un tas ir ļoti būtiski, patiesā labuma guvēji nav iespējams noskaidrot vispār, jo nu, tāds it kā neeksistē, ir vienkārši ļoti daudz biedri. Pat, ja tāds pēc būtības eksistē, tas ir viegli noslēpjams, jo atkal ir daudz biedri, un pārsvarā gadījumu tāds patiesā labuma guvējs vispār nav nosakāms. Mērķu izpildīšanai nereti notiek šie starptautiskie darījumi, nu, tātad donors no kādas valsts iemaksā līdzekļus, attiecīgi
biedrība tad tālāk tos līdzekļus sadala gan lokāli, gan atkal sūta tur uz citām valstīm. Un gal galā, kas ir arī fenomens, kas ir bieži novērojams, protams, ka biedrībās nevienmēr ir, teiksim, tur pietiekoši resursi, atgriežoties pie tās pašas kapacitātes un samērības, nevienmēr šiem te biedriem vai pat biedrības administratīvai funkcijai ir atbilstoša, teiksim, komerciāla pieredze un sapratne par darījumu būtību, darījumiem un saistīto problemātiku. Un attiecīgi, un šis nāk no FATF, tātad biedrībās ir saskatāms šie te draudi, kā arī ievainojamība. Proti, ievainojamība varētu būt pirmkārt organizatoriski, jeb iekšēji, tātad vienkārši pietrūkst kapacitāte, lai monitorētu, uzraudzītu darījumus to, kas notiek biedrībā, un to var ļoti labi redzēt gadījumos, kur dažādu, teiksim, krāpniecisku nodarījumu rezultātā biedrības ir faktiski zaudējušas naudas vai konkrēti donori ir zaudējuši naudu, jo tā naudiņa ir aizskaitīta ne tiem mērķiem, ne tiem cilvēkiem, bet otrkārt tā ir arī sektorāla ievainojamība, jo atkal šādas biedrības ir salīdzinoši viegli izveidot, un to var izveidot jau ar, nu, teiksim, mērķi darīt kaut ko pavisam citu. Un šajā visā kontekstā tad atkal, nu, tas ir, tas varētu teikt, biedrību specifika, ja ne lāsts, ka tās ir īpaša veida organizācija ar šādiem draudiem, šādām ievainojumībām, un tas ir tas iemesls, kāpēc biedrības rada attiecīgi, nu, pievērš sev uzmanību un attiecīgi, nu, arī kāpēc mēs par to runājam. Varbūt nobeidzot tā pavisam īsi par to, kā praktiski tad novērst, kontrolēt un vadīt šos te riskus, kas ir saistīti ar naudas atmazgāšanu, sankcijām, un atgriežoties pie tā paša kapacitātes un samērīguma principa, protams, ka neviens negaida, ka, teiksim, maziņa biedrība, kas nodarbojās ar tur tādām varbūt ļoti piezemētām lietām lokālā līmenī un tā tālāk, ka tur būs ļoti sarežģīta iekšējās kontrolas sistēma ar tur ļoti lielu cilvēku resursu sistēmām un tā tālāk. Protams, ka tas nebūtu loģiski, bet pretējā virzienā, ja tā ir biedrība, caur kuru plūst ievērojami līdzekļi no dažādām, tur, nu, starp dažādām interesantām jurisdikcijām, un pie tam šo te līdzekļu kustības, teiksim, tas pamatojums, nu, no šo pašu geogrāfiju leņķa, no, nu, attiecīgi no nozaru vai darbības veidu leņķa, no tā, kas tā, no kā šī te naudiņa nāk, kas ir tie biedri vai ziedotāji, no kuriem šī naudiņa nāk, un gal galā, kur tā naudiņa aiziet, kas ir tie saņēmēji un ar tiem saistītās personas, jo sarežģītāks ir šis te, teiksim, darbības veids, jo vairāk jautājums tas rada, jo, nu, attiecīgi ekspektācija, ka par to ir iespējams, nu, viest kaut kādu skaidrību, ir lielāka, jo gal galā, ja biedrība ir tik, teiksim, sarežģīta vai tik ambicioza, kad tā grib iesaistīties, nu, tur, teiksim, starptautiskos maksājumos lielos apjomos, tas visdrīzāk tā nestrādās, ka nu, teiksim, nu, biedrībai nav kapacitāte neko par to paskaidrot vai pastāstīt vai izpētīt un tā tālāk. Tas vienkārši, nu, nebūs, teiksim, proporcionāli biedrības darbībai, un tad tā pavisam praktiski šī te iekšējās kontrolas sistēma atkal atkarībā no biedrības sarežģītības darbības veida varētu būt tikpat vienkārša kā skaidras iekšējās politikas procedūras attiecībā uz visām līdzekļu plusmām, tik vienkārši kā maksājuma apstiprināšana, kas iziet, tai pašā laikā dokumentācija attiecībā uz ienākošajām naudas plūsmām, nu, kas ir tie donori, ziedotāji, biedri, kur tā nauda nāk iekšā, attiecībā uz skaidro naudu, diezgan skaidri, jo mazāk skaidrās naudas, jo labāk un ideāli, ja ne cik. Un gal galā sadarbība ar kredītiestādēm, nu, jāsaprot, ka kredītiestādes nejautā jautājumus, tāpēc, kad, nu, tur, kā saka, nav ko darīt, kredītiestāžu mērķis ir vienmēr saprast, kas ir šis par darījumu, kāpēc un tā tālāk, un attiecīgi biedrība pusē ir jābūt kapacitātei nodrošināt šo te dokumentāciju un adekvātus skaidrojumus par to, kas reāli notiek. Rezumējot, naudas atmazgāšana, ja mēs, nu, tā pavisam vienkāršojam, ir par to, vai ir iespējams saprast,
vai kas ir šie līdzekļi, no kurienes tie nāk, uz kurien tie iet, un vai šis te darījums pēc būtības ir reāls tādā nozīmē, ka atbilst mērķiem, stratēģijai un izcelsme ir skaidra un saņēmēji ir skaidri. Ja tas ir skaidrs, tad nevajadzētu būt nekādām problēmām, ne sadarbībā ar kredītiestādēm, ne citām iestādēm, un tas varbūt arī ir tas vēlējums, tātad rūpīgi izvērtēt savas organizācijas sarežģītību, savas ambīcijas, savu darbību, un atbilstoši tam, tad ieviest kontrolas, kas ir adekvātas šim te līmenim. Uz šīs notes, paldies! Liels paldies, Jāni! Un tā kā Jānis nevarēs būt līdz semināra šīs daļas noslēgumam, kur viņam varētu uzdot jautājumus un atbildes līdzīgi kā pārējiem dalībniekiem, tad ļaušos uzdot dažus jautājumus šobrīd pati nedaudz pamainot šī semināra norises laiku. Tu sākumā stāstīji par to, ka ir trīs dažādi etapi, trīs dažādi posmi, kuros var parādīties naudas atmazgāšana kā problēma, proti tā varbūt ievietošanas stadija, izkārtošanas stadija, integrācijas stadija. Es vēlējos noskaidrot, vai attiecībā uz biedrībām visi šie trīs posmi ir vienlīdz lieli, riskanti un plaši izplatīti, vai arī kāds no tiem ir problemātiskāks? Super jautājums, paldies Iveta, un tātad neuzdodoties par biedrību kā tādu ekspertu, bet balstoties uz, nu, attiecīgi, teiksim, atsevišķu biedrību darbību, ko es esmu redzējis, un to problemātiku, kas tur bijusi, manuprāt, ievietošana un integrācija, pirmais un trešais posms, nav tik lielas problēmas, jo es varētu iedomāties, ka, nu, ievietošanas brīdī, nu, mūsdienās, nu, droši vien nav tā, ka kāds atnāk ar naudas somu un saka, lūdzu, man ziedojums, tur skaitiet kaut kam. Visdrīzāk mūsdienās tas tā nenotiek, un ievietošanas brīdī, nu, droši vien biedrība tur rūpīgi skatās pie lielākiem līdzekļiem, kas nāk iekšā, nu, kas ir tas donors ziedotājs, kāpēc, un nu, tā kā, vai tas ir tas, ko šis donors vai ziedotājs dara, regulāri vai nedara, un tam līdzīgi. Un līdzīgi integrācija, kas tipiski ir kaut kāda aktīva iegādāšanās, nu, tur investīcijas, tur finanšu, nefinanšu, kaut kāda aktīvā, parasti tas nav tas, ar ko biedrības nodarbojās. Biedrības, nu, neiegādājas kaut kāds aktīvs, biedrības parasti to naudiņu iztērē, nu, ar kaut kādu mērķi, ar kaut kādu programmu, bet tas aktīvs, nu, nekāds tur tāds aktīvs parasti neveidojas. Līdz ar ko tas mans viedoklis būtu, ka tas ir tieši otrais posms izkārtošana, kas ir par to, ka naudiņa no kaut kurienes, caur kaut kurienu iet uz kaut kādu citu vietu, un ja šīta naudiņa tiek, nu, tā kā izlaista caur biedrībai, tad tas vienkārši, nu, atkal samudžina to izsekojamību, un visdrīzāk arī no tāda darījuma saprašanas viedokļa, nu, šeit varētu būt tas izaicinājums kredītiestādēm un citiem, kad it kā tā naudas kustība it kā ir nesaistīta, proti ziedotājs un mērķis ir it kā nesaistīti, tai pašā laikā, nu, fiktīvu biedrību gadījumā tie var būt saistīti, un tad tā ir tā problēma. Tā kā tas viennozīmīgi ir otrais posms izkārtošana. Ok, biedrība tiek izmantota kā tāds starpnieks šai naudas plūsmai. Šajā sakarā vēl viens papildu jautājums. Prezentācija arī bija minēts, ka šī problēma var skart arī godīgi funkcionējošas biedrības, kas, nu, tā kā uzskata, ka viņi strādā apzinīgi un rūpīgi. Jā. Es vēlējos kaut kādu ieskatu, piemēru, aptuvenu situāciju, kā tas varētu izskatīties. Tad varbūt viens reāls piemērs no pavisam nesenas pieredzes, tātad biedrība, kurai ir liels respektables donors, vairāk, starp citu, lieli respektabli donori, naudas līdzekļi, kas nāk iekšā, ir, nu, miljonu eiro, kas, nu, priekš Baltijas ir varbūt, nu, lielāk tādas nozīmīgākas summas. Savukārt, biedrības pusē iekšējās funkcijas, nu, šeit mēs runājam par, nu, tā kā grāmatvežiem, tur finanšu direktoriem un tam līdzīgi, iekšējās funkcijas, nu, it kā loģiski tur resursu taupīšanas nolūkos ir koncentrētas tur burtiski vienā cilvēkā. Viens cilvēks reāli kontrolē visu naudiņu, kas nāk iekšā, un visu naudiņu, kas iet ārā. Un, protams, nu, kas ir acīm redzamais risks, ka šis te viens cilvēks vienpersoniski spēj rīkoties ar pilnīgi visiem līdzekļiem
Un, nu, pa ceļam, teiksim, gadiem ejot uz priekšu, nu, šie te līdzekļi tiek novirzīti nevis tikai nu, tiem īstajiem mērķiem un tur kaut kur padot tālāk, bet dažādos veidos, pa dažādiem kanāliem tā naudiņa nonāk paša šī te cilvēka kabatā. Tur nu, piemaksas bonusi, nezinu, tur auto iegāde teju nu, un tā tālāk un tā tālāk. Dažādos veidos tā problēma ir tāda, ka pie šīs te ļoti maziņās funkcijas un bez jebkādām kontrolēm tas risks ir pat tāds nu, ļoti burtiski krāpniecības risks, jo tas ir viens vai daži cilvēki, kas kontrolē visu finanšu kustību un šajā gadījumā mēs nu, vispār nevaram pateikt nu, tās naudas kustību vai tā, ir pamatoti vai nav pamatoti, jo tas ir viena cilvēka lēmums. Un manuprāt, šāda veida gadījumi arī pamato to, ka biedrībām vajadzētu adekvāts iekšējās kontrols ne tikai no šī te naudas atmazgāšanas riska leņķa, bet arī nu, gluži vienkārši, no, nu, teiksim, lai izvairītos no pavisam tādas primitīvas krāpniecības. Jā. Jautājums, nu, tas ir no Latvijas biedrība perspektīvas, bet tas standarta audits neko tādu nepamanītu visticamāk. Arī super jautājums, tad šajā gadījumā faktiski bija tā, ka jā, kad viens sarkanais karoks ir, ka finanšu revīzija vai nu nenotiek, vai to nedara respektables auditors, un treškārt pat, ja dara, tad nu, tur tajā vienā gadījumā tur bija tā, ka nu, finanšu auditors nevienmēr redz tādas lietas kā viltotus parakstus. Tas nav auditora kompetence. Tur ir nepieciešama nu, speciāla kompetence, nu, kā mums izmeklēšanas integritātes tur pakalpojumos, lai saprastu, ka nu, pat ja tie ir nu, it kā dokumenti, kas ir parakstīti, tie paraksti ir viltoti, un pēc būtības nu, tas viss nav noticis. Līdz ar ko finanšu audits viennozīmīgi ir viena no kontrolēm, un jo nu, noteikti tam vajadzētu būt respektablam auditoram, tai pašā laikā ar to vien var arī nu, nebūt pietiekoši. Tas nav tā, ka mums ir auditors un viss. Viss, tad attiecīgi, viss ir ok. Ok, labi, un tad mans pēdējais jautājums, pirms mēs pārējām tā kā pie nākamā dalībnieka, viņš tāds plašāks jautājums, bet nu, ņemam vērā, ka mūsu skatītāji nav tikai bankas un finanšu eksperti, bet arī biedrības, kas ar naudas atmazgāšanas tēmām vispār nav saskārušies, par tās naudas atmazgāšanas apkarošanas tādu plašāko mērķi. Jo no tavas prezentācijas es tā kā saprotu, ka ja mēs ar šo problēmu necīnamies, mums draud iekļūšana kaut kādos sankcijas sarakstos. Vai tas ir vienīgais stimuls tā kā būvēt kontrolu sistēmu par naudas atmazgāšanu vai ir nu, kaut kāda dziļāka jēga naudas atmazgāšanas kontrolai? Šis arī ir fantastisks jautājums un ja drīkst kaut kādu savu tādu, varbūt, privātāku viedokli paust pavisam īsiņi, es domāju, ka sabiedrības, teiksim, progresam vai attīstībai ejot uz priekšu, mūsu visu sapratne par to, kas ir okei un kas nav okei, evolucionē, un ja piemēr pēc tur kaut kādus gadus atpakaļ, varbūt tur daļai sabiedrības vai lielai daļai sabiedrības likās, ka, piemēram, nodokļus nemaksāt ir okei vai pat nu, tā kā normāli, ka nu, tur, teiksim, kukuļu ņemšana, došana ir nu, tā kā daļa no mūsu dzīves un tā tālāk, tad, manuprāt, šodien nu, tas ir drustiņ mainījies tādā ziņā, ka mēs visi saprotam, ka nu, tā tas neies. Tas ir mūsu visu pienākums nodrošināt, nu, to var saukt par caurspīdīgumu, atklātību, to, ka nav iespējams, nu, faktiski fiktīviem darījumiem vai nesaprotamām, neizsakojamām naudas līdzekļu plūsmām nav vietas mūsdienu sabiedrībā, jo, ja tādas būs, tad vienmēr tas radīs dažādu veidu problēmas. Nu, korupcija, nu, noziedzība un tā tālāk un tā tālāk. Un vienīgais veids, kā tāds vienīgais veids pēc būtības, kā par to cīnīties, ir pilnīgs caurspīdīgums, pilnīga atklātība, kā par jebko mēs varam ātri saprast, kas ir šī te nauda, kas kustās apkārt, kam tā pieder, kāpēc tā kustās, un tikai tādā veidā mēs varam nu, reāli, teiksim, novērst nu, to, teiksim, problēmas būtību. Un es domāju, ka šis process, un kā tāds, viņš ir globāls process, un tur ir ļoti tāls ceļš ejams ar visiem offshoriem un nu, teiksim, lielajām valstīm, kas veicina izvairīšanos no nodokļiem un tā tālāk. Liels un sarežģīts temats, bet,
bet es domāju, ka tas ir nenovēršami, ka tas nu, tikai turpināsies, un gal galā es domāju, ka tas ir visu mūsu pienākums tajā to veicināt vienā vai otrā veidā. Un līdz ar to tas nav par to, ka mums ir tur likums vai regulācija, kas ir tur pareiz vai nepareiz tāda vai šāda. Pēc būtības es domātu, ka par jebkuru materiālu līdzekļu plūsmu ir jābūt skaidram, kas tas tāds ir, un ir jāspēj to paskaidrot, nu, attiecīgi visām iesaistītajām pusēm, un ja tu to nespēji, nu, tad tā varbūt ir tava problēma, ka tev, nu, nevajag strādāt ar šādām līdzekļu plūsmām, kuras tu nesaproti un nevar paskaidrot. Labi, milzīgs paldies Jānim Kauliņam gan par izsmeļošajām atbildēm, gan arī par lielisku struktūrēto prezentāciju. Un tagad mēs pārējām pie nākamās prezentācijas par tēmas par nevalstiskajām organizācijām, biedrībām un nodibinājumiem no tiesiskā regulējuma līdz praksei. Un par šo tēmu stāstīs mana kolēģe no Sabiedriskās politikas centra Providus, Agnese Friedenberga, kas ir Providus vadošā pētniece. Agnese, 20 minūtes tev. Labrīt, kolēģi, vai jūs mani dzirdat? Jā. Un redzat arī manu prezentāciju? Redzam arī prezentāciju. Jā, paldies, Ivete, par pieteikšanu. Jā, es esmu Agnese Friedenberga no Domnīcas Providus, un noklausoties iepriekšējā runātāja interesanto prezentāciju, es saprotu, ka mana misija šobrīd būtu pastāstīt, ka ticiet man, nevalstiskās organizācijas primāri netiek izveidotas, lai nodarbotos ar naudas atmazgāšanu vai nodarbotos ar kādām nelikumībām. Mana pieredze nevalstiskajā sektorā ir 20 gadi, un varbūt man ir paveicies, bet līdz šim es neesmu sastapusi vienu organizāciju, kuras primārais mērķis būtu nodarboties ar kādām nelikumībām vai veicināt nepreizes naudas nokļūšanu nepreizo cilvēku rokās, bet neapšaubām tie riski, kas tika minēti, ir pilnīgi pamatoti, tādas situācijas var būt, un es gribēšu savā prezentācijā, un cerams arī jums viesīšu skaidrību par to, kas tad ir nevalstiskā organizācija Latvijā un pasaulē, un kā mēs viņu varam nošķirt no parastā komersanta. Ja skatāmies uz nevalstisko organizāciju, tad principā tie ir veidojumi, kur primārais mērķis ir biedroties, apvienoties kādās kopīgās interesēs, palīdzēt sabiedrībai vai tās daļai, iedarboties uz dažādiem izaicinājumiem kultūrā, izglītībā, tad faktiski īstenot visas tās lietas, kur ir kaut kāds trūkums no valsts puses vai no parastā tirgus puses. Ja, piemēram, kāds redz, kad mums ir vajadzība uzlabot izglītības sistēmu, veidojam biedrību, mēģinam atrisināt jautājumus vai problēmas izglītības jomā, un tieši tāpat tas notiek arī citās jomās, vides jomā, kultūrā un daudzās citās jomās. Otra tāda lielā lieta, kas tipiski raksturo nevalstisko sektoru visur pasaulē, tas ir šis apvienošanās bezpeļņas mērķis. Tātad personas, kas ir sanākušas un apvienojušās šādā veidojumā, ko sauc par nevalstisko organizāciju, tās ir apvienojušās bez mērķa būt finansiālu labumu sev, saviem biedriem vai savai pārvaldības institūcijai. Ja skatāmies uz nevalstisko organizāciju spektru pasaulē, tad man ir jāapbeidina Jānis, kad iepriekšējais runātājs, jo tas spektrs un tā dažādība ir milzīga. Un mums ir valstis, kā piemēram Lielbritānija, kur par nevalstisko organizāciju var tikt uzskatīt arī nereģistrēta vienība. Tātad atnāk kopā noteikts kopienas iedzīvotāji, vienojās kaut kādā kopīgā idejā un mēģina šo ideju īstenot un visa pārējā pārvalda un sabiedrība uz viņu skatās kā uz nevalstisko organizāciju vai nevalstisku kustību. Tad nevienmēr nevalstiskās organizācijas pasaulē var būt kaut kāds tāds juridiski reģistrēts veidojums. Klasiski nevalstiskās organizācijas iedalās tādos divos lielos blokos. Tās ir tās saucamās biedra organizācijas un nodalītās mantas organizācijas. Biedra organizācijas ir visīstākās biedrības asociācijas un tamlīdzīgi veidojumi, savukārt tās nodalītās mantas organizācijas ir fondi, nodibinājumi, respektīvi ir kaut kāda manta, kas ir nodalīta, lai sasniegtu sabiedrībai nozīmīgos mērķus.
Kā jau arī iepriekšējais runātājs minēja, tas spektrs vai tā darbība, vai tā daudzveidība nevalstiskām organizācijām ir milzīga. Un vakardien un iepriekšējās dienas strādājot pie šīs prezentācijas, es ilgi domāju, kā parādīt šo NVO daudzveidību un sapratu, ka to var parādīt no tādiem vairākiem skatu punktiem. Viens no tiem skatu punktiem ir, piemēram, organizācijas lielums. Nevalstiskā organizācija ir gan adītāja pulciņš, gan Amnesty International vai Greenpeace. Tad šeit jūs jau redzat to milzīgo mērogu un to dažādību, kur ir daži cilvēki mazā pagastā sapulcējās, lai spēlētu šahu, un mums ir Greenpeace, kas par visu pasauli cīnās, lai vidas problēmas tiktu atrisinātas. Tāpat, ja skatāmies uz to cilvēku spektru, kas darbojās nevalstiskās organizācijās, tad arī mēs redzam, ka tie var būt vienas konkrētas jomas cilvēki, tie var būt antīko automobīļu restaurātori, tie var būt mediķi, tie var būt būvinženieri, tie var būt vecāki, kuriem bērni ar invaliditātes problēmām, līdz tādai sabiedrības daļai, kā piemēram korupcijas apkarotāji. Tātad šos cilvēkus nav tāda viena pazīme, kas viņus noteikti vieno. Viņi vienkārši tic, ka korupciju var apkarot. Viņi iesaistās nevalstiskā organizācijā un ar šīs nevalstiskās organizācijas instrumentiem īsteno nevalstiskās organizācijas mērķus, tā skaitā arī savus mērķus. Trešais tāds raksturojošais lielums nevalstiskajai organizācijai ir darbības teritorija. Un nevalstiskā organizācija var darboties viena neliela pagasta ietvaros, es esmu pieminējis šeit ipiķu pagastu, tātad maza neliela pagasta ietvaros, tad risināt vismazākās ipiķu pagasta problēmas, vai tās būtu izglītība, zinātne vai vide, līdz palīdzības sniegšanai dažādās pasaules valstīs. Un līdz ar to, protams, kad naudas līdzekļu uzraudzītājiem un izmeklētājiem, jāapzinās, ka nevienmēr tie paši instrumenti darbosies tai mazai organizācijai tieši tikpat efektīvi kā lielai organizācijai un otrādāk. Nereti nevalstiskās organizācijas, un tas ir tā nevalstisko organizāciju šarms, nevalstiskās organizācijas var būt reģistrētas vienā valstī, bet darboties pavisam citā valstī, un tas ir pilnīgi normāli. Ja mēs gribam, mēs Latvijā esoši cilvēki gribam palīdzēt kolēģiem Ukrainā vai kolēģiem Baltkrievijā, ir pilnīgi normāli, ja mēs šeit nodibinam organizāciju un savas aktivitātes veicam tur, un arī visdrīzāk pārskaitījums veiksim uz to valsts. Tas ir pilnīgi normāli. Tas ir tas nevalstisko organizācijas šarms. Ja skatāmies uz nevalstisko organizāciju pazīmēm, tad noklausoties iepriekšējo runātāju, man jāsaka, ka tās ir tās pašas pazīmes, kas tiek sauktas kā augsta riska pazīmes, ko FATF sauc par augsta riska pazīmēm. Jā, tās ir tās pašas, bet tās ir tās īpašības, kas piemīt nevalstiskajai organizācijai un kas viņi patiešām nošķir no ikviena komersanta vai no valsts institūcijas. Pirmā tā iekšējā pazīme vai tipiskā nevalstiskās organizācijas pazīme ir šis bezpeļņas mērķis. Tātad mēs esam primāri apvienojušies, lai risinātu kādu sabiedrībai svarīgu problēmu, sabiedrībai plašākā mērogā vai sabiedrībai šaurākā mērogā. Ir pilnīgi normāli, ja mednieku klubi tiek veidot mednieku klubi, kas sapulcējās noteiktajā dienā, noteiktajā laikā, lai kopīgi dotos medībās, pēc tam pārunāt medību jautājumus, tas viss ir kārtībā. Tieši tāpat ir atbalstāms lielās ziedotāju organizācijas, tādas kā Ziedot LV, ziedojumu saņēmēju organizācijas, kas palīdz sabiedrībai. Un tās visas vēl joprojām sakrīt zem viena liela lietu, ar ko sauc par nevalstisko organizāciju. Nevalstiskās organizācijas ir interesants ar to, ka mums ir ļoti daudz dažādas darbības metodas. Mēs varam nodarboties gan ar pētniecību, mēs kā nevalstiskās organizācijas sniedzam sociālos pakalpojumus, mēs drukājam grāmatas, mēs uzņemam filmas, mēs veicam izglītības pakalpojumus, gatavojam lekcijas un lasam lekcijas, līdz pat piketiem. Faktiski, jebkāda atļauta darbība, tā ir darbība, ko var veikt nevalstiska organizācija, un tas ir pilnīgi normāli. Pilnīgi normāli, ja organizācija izdod grāmatas, ja tāds ir viņas mērķis, tātad tas ir pilnīgi normāli.
Tieši tāpat, ja skatās uz nevalstisko organizāciju un kā tā atšķirās no komersanta, tad citur pasaulē var redzēt, nu arī Latvijā var redzēt, ka nereti tieši nevalstiskās organizācijas saņem valsts nodokļu atlaides. Un nevis vienkārši saņem nodokļu atlaides, bet tāpēc, ka tās ir bezpeļņas organizācijas, tāpēc, ka tās iesaistās dažādu sociālu svarīgu problēmu risināšanā un faktiski pulcē sabiedrību vai veido ceļu sabiedrības apziņu par un rūpes par dažādu problēmu risinājumiem. Pilnīgi normāli, ja nevalstiskā organizācijā ir algot darbinieki. Tas, ka tā ir nevalstiskā organizācija, tas nenozīmē, ka šeit viss strādā brīvprātīgi. Normāli, ka nevalstiskā organizācijā ir īpašumi, ir sevišķi tās nevalstiskās organizācijas, kurām ir vairāk kā 50 vai 60 gadi, vai pat 100 gadi, mums ir studentu korporācijas, kas arī ir nevalstiskās organizācijas, viņām ir īpašumi, un tas ir pilnīgi normāli. Protams, arī nevalstiskām organizācijām būs izdevumi un saistības, tātad finanšu plūsmā nevalstiskā organizācija neatšķirs no parasta komersanta. Tātad arī mums ir tieši pilnīgi tieši tādu pašu normālu izdevumi. Varbūt mums ir mazāk izdevumi, kas saistās ar saimnieciskās darbības veikšanu, bet vispārējiem mums ir. Atšķirībā no komersanta nevalstiskās organizācijas var piesaistīt brīvprātīgos. Tātad tas ir tāds vēl viens liels cilvēku daudzums, kas tiek iesaistīts nevalstiskās organizācijas darbībā, kur... Protams, nevalstiskajai organizācijai ir jāved uzskaiti par visiem šiem brīvprātīgajiem un jāsaprot, kādus darbus viņi veic, kādās aktivitātēs viņi iesaistās. Bet ir jāzina, ka šis ir tāds riskantais brīdis, kad faktiski jā, organizācijā ienāk iekšā papildus cilvēki. Un pēdējā lieta, kas ir ļoti svarīga, organizācijām, nevalstiskām organizācijām ir ļoti daudzveidīgi ieņēmumu veidi. Ja mēs skatāmies uz parastu komersantu, tad mēs varēsim redzēt tādus tipiskos saimnieciskās darbības ieņēmumus, tad nevalstiska organizācija, tur būs biedru nauda, projektu finansējums, ziedojums, saimnieciskā darbība, tātad daudz dažādi instrumenti, kas finansē nevalstiskā organizācija darbību. Ja skatāmies uz nevalstiskām organizācijām Latvijā, tad mēs redzam, ka kāds jēdziens kā nevalstiska organizācija tiesību normās netiek izmantots. Tātad šis nav jēdziens, ko izmanto likumos. Nereti šāds jēdziens tiek izmantots politikas plānošanas procesos, bet ne likumdošanā. Un ja mēs gribam saprast, kas tad ir nevalstiskā organizācija Latvijā, tad tās ir biedrības un nodibinājumi. Tātad Latvijā tie ir divi juridiskie veidojumi – biedrības un nodibinājumi. Un konstitūcija, kas viss šīs nevalstiskās organizācijas Latvijas vada un strādā ar viņām, ir biedrība nodibinājuma likums. Biedrība – tā ir organizācija, kur apvienojušās fiziskas vai juridiskas personas, vismaz divas, kurām ir kopīgi mērķi, tie var būt vai nu šauri, kas saistās ar konkrētās nozares, jomas vai biedru interesēm. Tie var būt ļoti plaši, kas saistās ar sabiedrības interesēm, un nereti biedrības nosaukumā ir tādi vārdi kā asociācija, biedrība un apvienība. Tātad tie ir tie tipiskie vārdi, ka tad, ja jūs redzat organizācijas nosaukumu, tad visdrīzāk tā ir biedrība. Jā, biedrībām ir viegls un ērts dibināšanas process. Patiešām tā tas ir. Latvijā šis dibināšanas process ir bijis ērts un lēts jau no paša sākuma. No 2004. Gada, kad biedrību nodibinājuma likums stājās spēkā, un kā jau arī Jānis iepriekš teica, biedrībās nereti nav konstatējumi patiesā labuma guvēja. Tas nozīmē, ka nebūs iespējams konstatēt to vienu cilvēku, kurš vai nu kontrolē tās intereses vai ka biedrība strādāt vienu noteikti cilvēku interesēs. Savukārt nodibinājumi fondi, tā ir nodalīta manta sabiedrībai nozīmīgi jautājumu risināšanā, un tam arī ir specifisks tiesiskais regulējums, tātad biedrība nodibinājuma likumā ir specifisks regulējums. Un šajā nevalstiskās organizācijas veidā nav biedru, bet ir dibinātāji. Un kas ir svarīgi, šie dibinātāji
Tas ir kaut kas konstants veidojums, un tie paliks mūžīgi mūžos. Tie, kas nāks klāt, tie būs vienmēr padomas locekļi, valdes locekļi, bet nekādā gadījumā tie vairs nemainīsies un nepapildinās dibinātāju sarakstu. Nosaukumā nodibinājumiem jeb fondiem parasti tiek izmantoti abi šie vārdi, nodibinājums vai fonds. Tātad ir skaidrs, ka jūs sastopoties ar šādu veidojumu, jūs redzat nevalstisku organizāciju, kuras mērķis ir, kurā ir nodalīta kāda manta un tā risina sabiedrībai nozīmīgus jautājumus. Un visi nodibinājumi fondi tieši tāpat kā biedrības ir reģistrēti Latvijas Republikas uzņēmumu reģistrā. Lai visu šo sistēmu vēl mazliet padarītu sarežģītāku, bet tajā pašā laikā likt jums saprast, ka ir arī instrumenti, tādi citi instrumenti, kā uzraudzīt un vērtēt nevalstiskās organizācijas Latvijā, es gribu parādīt un pastāstīt, ka ir tāds sabiedriskā labuma organizācijas status. Un sabiedriskā labuma organizācijas status ir tāds tā kā kronis, kā atzinības zīme, kas tiek piešķirta gan biedrībai, gan nodibinājumam, ja biedrība vai nodibinājums darbojas sabiedrības labā, tad risina sabiedrībai svarīgas funkcijas. Kāpēc ir svarīgi par šo sabiedriskā labuma organizāciju sistēmu runāt? Jo šīm organizācijām, kurām ir piešķirta sabiedriskā labuma organizācijas status, ir ne tikai sava iekšējā audita sistēma, kā tiek uzraudzītas darbības, ne tikai tās kontrolē valsts ieņēmumu dienas skatoties no darījuma puses, ne tikai uzņēmumu reģistrs skatoties no pārējo dokumentu puses, bet tur ir izveidota īpaša komisija, kas vērtē katru gadu, vērtē šīs organizācijas darbību. Tātad organizācijas darbība tiek vērtēta ne tikai piešķirot status, bet katru gadu vērtējot atskaits. Tātad faktiski ziņa jums, cienījamie finanšu institūciju pārstāvi, ja jūs redzat organizāciju, kurai ir piešķirt sabiedriskā labuma organizācijas status, tad ziniet, ka šīs organizācijas darbību reizi gadā izskata speciāla komisija, vērtējot ne tikai konkrētas aktivitātes, bet vispār kā šī organizācija kopā funkcionē. Un labā ziņa ir tā, ka pēdējos gadus tiek atņemts sabiedriskā labuma organizācijas statusi tām organizācijām, kur šo statusu vai nav pelnījuši, vai neprot strādāt caurspīdīgi un atbildīgi, lai atbilstu prasībām. Šeit pēdējā slaidā es esmu ielikusi tādu salīdzinošo tabulu, kur salīdzinājusi komersantu un nevalstisko organizāciju Latvijā. Un šeit mēs jau tā vizuāli varam ļoti skaidri redzēt, ka pilnīgi visas pazīmes, mērķis, īpašnieki, finanšu avoti un riska zonas, katram šiem juridiskiem veidojumiem ir dažādi un būtiski atšķirīgi, lai gan nereti sakrīt. Ja skatāmies uz mērķis, tad komersanta pirmais mērķis, protams, ir gūt šo finansiālo labumu īpašniekiem. Savukārt nevalstiskas organizācijas mērķis ir apvienoties, pulcēties, risināt sabiedrībai svarīgas problēmas, tātad pilnīgi dažāda motivācija abiem diviem šiem veidojumiem. Savukārt, ja skatāmies uz īpašniekiem, tad, protams, komersantā mēs redzam, ir īpašnieki. Tātad ir kapitāla daļas, ir īpašnieki, tātad visdrīzāk mēs varam noteikt patiesā labumu guvēju un līdzīgas svarīgas lietas. Savukārt nevalstiskā organizācija ir burvīga ar to, ka šeit nav kapitāla daļas. Šeit cilvēki nāk un iet, tad, kad man ir svarīgi rūpēties par Stūpiņu novada skolas attīstību, es kā mamma iesaistos konkrētā biedrībā, un tad, kad man tas vairs nebūs svarīgi, es stāšos no šīs biedrības ārā un pēc tam stāšos Latvijas universitātes atbalsta biedrībā. Tas ir tas burvība tai nevalstiskā organizācija, kad ik viens iedzīvotājs var īstenot savas intereses, savas šīs sabiedrības nozīmīgās intereses caur šo veidojumu diezgan vieglā veidā iestājoties un izstājoties. Ja skatāmies uz finanšu avotiem, tad jā, senietiskās darbības ieņēmumi, tas ir komersanti tipiskie ieņēmumi, tad nevalstiskā organizācija, kur tas ieņēmumu veidi var būt daudz un dažādi, var būt šie projektu finansējumi. Ir pilnīgi normāli, ja nauda nāk, tā skaitā no ārvalstu grantu programmām.
Ir pilnīgi normāli, ja nevalstiskā organizācija, un tā ir veiksmīga nevalstiskā organizācija, kas spēj piesaistīt ārvalstu ziedotājus, lielos fondus. Tā ir milzīga veiksma un iespēja strādāt ar tādiem donoriem. Nevalstiskās organizācijas strādā ar pūļu finansējumu. Tā arī ir ļoti interesants veids un instruments, kā atbalstīt nevalstiskā organizācija darbību. Protams, riska zonas, kā jau iepriekš arī kolēģis Jānis teica, tā es vēlreiz varu atkārtoties, ka jā, NVO darbības joma daudzveidība, tā ir riska zona. Bet tajā pašā laikā jums jāsaprot, ka visi iepriekšējie punkti nav atcelti. Vēl joprojām ir biedri, vēl joprojām mērķis un bez mērķis ir pulcēties, lai risinātu sabiedrībai svarīgas problēmas. NVO finanšu avotu daudzveidība, tas arī ir viens no tādiem riska avotiem vai riska zonām, bet jāsaprot, ka nevalstiskās organizācijas, mēs viņus nevaram ielikt kaut kādā kastītē un pateikt, hei, mīlīši, jums ir jāspēj nofinansēt sava darbība tikai un vienīgi no biedru naudām. Tā tas nenotiek. Latvijā tā tas nenotiek. Nevalstiskās organizācijas, es pat godīgi sakot, nezinu nevienu savā praksē nevalstiskā organizācija, kas būtu dzīvojusi tikai un vienīgi no biedru naudām. Ir pilnīgi normāli meklēt grantus, ir pilnīgi normāli iet pie ziedotājiem, ir pilnīgi normāli rakstīt projektus un meklēt naudu caur pūļu finansējumu platformām. Tieši tāpat nevalstiskā organizācija aktivitātes ir ļoti daudzveidīgas un demokrātiskā valstī ir saprotami un atbalstāmi, ka darbojas nevalstiskās organizācijas, jo, kā jau iepriekš teicu, tās nereti iedarbojās uz izaicinājumiem vai problēmu jautājumiem, ko pati valsts vai citi komersanti nevar atrisināt. Sabiedrība redz vajadzību un nav instrumenti, kā šo vajadzību atrisināt. Nereti šādā situācijā tiek veidotas nevalstiskās organizācijas. Un saliekot visas nevalstiskās organizācijas vienā lielā katlā un noliekot tās zem sitiena, pasakot, ka sektors kopumā ir necaurskatāms vai necaurspīdīgs un grūti vadāms, mēs vienlaicīgi iedragājam reputāciju arī tām organizācijām, kas patiešām ir sapulcējušās nozīmīgu un svarīgu interešu, lai palīdzētu īstenot kādas svarīgas un nozīmīgas intereses. Un pēdējais slaids, pavisam pēdējais slaids, es varu pastāstīt par Providus. Mēs esam nevalstiska organizācija. Mums ir sava mājaslapa, kur jūs varat apskatīties, kādas aktivitātes mēs veicam un kas ir, cik kādi ir mūsu biedri, un mēs arī liekam tur savus gada pārskatus. Mums ir vairāk kā 20 biedri, kur biedru status nemitīgi mainās, mums nāk jauni biedri klāt un kāds no biedriem nolēma darboties kādās citās organizācijās. Mums ir sabiedriskā labuma organizācijas status, tātad mums ir šis kronītis, un mēs katru gadu tiekam pārbaudīti no sabiedriskā labuma komisijas puses, kas vienlaicīgi ir valsts ieņēmuma dienests arī. Un tātad mūsu darbība nemitīgi tiek pārbaudīta. Mēs katru gadu rakstam speciālas atskaites šai komisijai. Un mūsu pamatmetodas ir pētniecība un interešu aizstāvība, bet vienlaicīgi mēs esam izdevuši arī grāmatas, mēs esam veidojuši internetu portālu, mums ir bijuši video, tā kā mēs esam darījuši daudz dažādas lietas un tādi mēs esam, tik dažādi mēs nevalstiskajā sektorā esam. Paldies par uzmanību! Paldies, Agnese! Un lai nelaustu šī pasākuma sākumā jau iedibināto tradīciju, es domāju, jautājumi tagad, nevis tā, kā mums bija sākotnēji ieplānots. Skatos arī, ka mums Slido ir sākuši ienākt jautājumi. Visvairāk kontekstā ar biedrību un nodibinājumu darbu saistībā ar šo sabiedriskā labuma organizācijas statusu un pārbaudēm, kas ar to ir saistītas. Jautājumi, kas ir ienākuši, vienkārši izvēlēs, uz kuriem no tiem tu vēlēsi respondēt, ir, kas ir komisijas dalībnieki, cik viņi ir kompetenti, vai viņi vērtē naudas avotus izlietojumu un iekšējās kontrolas sistēmas, un vai kāds ar šiem izvērtējumiem pēc tam var iepazīties? Tā, mēģināšu uz visiem kopā atbildēt. Sabiedriskā labuma komisija ir komisija, kuras sastāvā ir valsts, ir dažādu ministriju pārstāvi un nevalstisko organizāciju pārstāvi. Kultūras ministri, izglītības ministri un dažādi cits ministrijas un nevalstisko organizāciju pārstāvi. Tātad paritātes princips 50% vada šo organizāciju vai šo komisiju valsts ieņēmumu dienests
Un nākošajā diskusijas sadaļā mēs arī dzirdēsim prezentāciju no viņiem, un tad viņi noteikti pastāstīs daudz vairāk un plašāk. Kontroles sistēmas strādājot, es esmu bijusi pirmajā šīs komisijas sasaukumā, neesmu bijis komisijas biedrs, bet strādājusi blakām. Cik es atceros, tad nepatiešām komisija nepārbauda šādas iekšējās kontrolas sistēmas, bet tajā pašā laikā iepazīstās un katrai nevalstiskajai organizācijai ir jāizpilda milzīgs dokumentu daudzums, tātad ir speciāla anketa, kurā ir jāizstāsta gan par paveiktajām aktivitātēm, gan par nākošā gada plāniem. Tā kā visu laiku šī komisija ir informēta gan par esošām aktivitātēm, gan par plāniem. Un vai var iepazīties ar komisijas lēmumiem, var iepazīties Valsts ieņēmumu dienas mājas lapā ar informāciju par to, vai organizācija ir vai nav spēkā esošs sabiedriskā labuma organizācijas status, bet es neesmu pārliecināta, ka gada darbības pārskati ir publiski pieejami. Bet uzskatu, jā, tādus varētu mierīgi publicēt, jo tur nav nekā slēpjama. Paldies, Agnese. Otrs jautājums ir saistīts ar patiesā labuma kuvēju, bet es no sākuma nedaudz atkāpšos pie tavas prezentācijas un arī Jāņa prezentācijas. Tur bija tāda frāze, ka biedrībām bieži vien šis patiesā labuma guvējs nav konstatējams. Un to var interpretēt vienā no diviem veidiem. Viens, nu tā kā, viņa vienkārši nav tāda patiesā labuma guvēja. Otra interpretācija ir, bet kaut kur slēpjās. Kā tu to skaidrotu, kāpēc biedrībām to patiesā labuma guvēju ir grūti noskaidrot vai neiespējami parasti noskaidrot, jo vienkārši tur kaut kā viņi savādāk organizācijas nekā uzņēmēji? Jā, kā jau minēju, man liekas, ka galvenā atšķirība starp uzņēmēju šajā griezumā sastībā ar patiesā labuma guvējiem ir tiešām tā īpašnieku esamība vai neesamība. Biedrībām nav īpašnieku. Respektīvi, biedrībā nekad nebūs, nu vai pareizāk sakot, tādā labticīgā biedrībā nekad nebūs kāds dominējošs persona vai dominējoša varbūt personu kopa, kas varēs diktēt konkrētas organizācijas darbību. Normālā situācijā, un arī tā tas ir paredzēts biedrību nodibinājuma likuma tiesiskajā regulējumā, respektīvi likumā, ir veidotas šī pārvaldības sistēma nevalstiskām organizācijām, ir veidotas kā minimums divu pakāpju. Tātad ir no sākuma ir biedru kopsapulce, kuras kompetencē ir ļoti daudz jautājumu, un pēc tam mums ir valde vai izpildu institūcija. Nereti nevalstiskās organizācijas veido vēl vienu papildus institūciju, kas ir kā piemēram padome, un faktiski visa šī lēmuma pieņemšana, tā skaitā par finanšu līdzekļu izlietojumu, šī lēmuma pieņemšanas sistēma kļūst ar vien sarežģītāk, ja kāds to grib izmantot, lai nelikumīgi rīkotos ar naudas līdzekļiem. Tātad līdz ar to mēs varam droši teikt, ka patiešām tā sistēma gan no tiesiskā regulējuma, gan no faktiskās situācijas ir veidota tāda, ka nu, ļoti grūti ir izveidot vienu dominējošu personu vai dominējošu personu kopu, kas varētu rīkoties ar nevalstiskās organizācijas līdzekļiem. Tā ir mana. Paldies, Agnese, bet ar to saistīts papildu jautājums no viena no slaido jautājumu uzdevējiem, ir, ka tomēr ir dažas biedrības, kurām ir norādīts patiesā labuma guvēja status, un jautājums ir par mērķiem, nu, kādas varētu būt šādām biedrībām. Nu, viena ideja, kas man uzreiz nāk prātā, ir, teiksim, tie ir ziedojumu vākšana kaut kādai konkrēta cilvēka operācijai, bet vai tev nāk arī prātā kaut kādi citi piemēri tam, ka biedrībai var būt tomēr patiesā labuma guvējs? Tiešām nenāk. Es pat nevaru iedomāties, nu, izņemot tad, ja tā biedrība ir izveidota, piemēram, lai atbalstītu, jā, nē, vienīgais tavs piemērs. Man tiešām grūti izdomāt tādu teorētisku iespēju, kad patiesā labuma guvējs varētu būt nosakāms. Vai nu tur ir viena kaut kāda konkrēta identificējama personu grupa, mērķu grupa, jā, pie kam ļoti identificējama, vai nu tā ir kaut kāda vienas personas konkrēta interese, es nezinu, čakstes mazbērnu atbalsta fonds, nu apmēram tādā veidā, bet principā tur vienmēr būtu jābūt kaut kādam tādam
kopai, kas, ko būtu viegli identificēt, un tas nav tipiski nevalstiskām organizācijām. Tas nav tipiski. Un pēdējais jautājums, apkopojot vairākus jautājumus, kas arī nāk no slaido, kāds ir tavs kopējais tādī vērtējums par to, cik efektīvi biedrības ir spējīgas pašnokontrolēt savus finanšu avotu izcelsmi un cik to spēja izdarīt šī sabiedriskā labuma komisija, ņemot vērā, ka, kā jautājumu uzdevēja saka, lielākā daļa no tā cilvēkiem vai pat visi, kas tur strādā, principā pamatdarbā ir kaut kur citur. Vai ir sajūta, ka tomēr tās biedrību finanses gan iekšēji, gan no ārējās kontrolas ziņas tiek pārbaudītas pietiekami? Lai arī, ko tas nozīmē, kā tipiskā Eiropas Savienības valstīs, teiksim, tā, tas varētu būt atskaites standarts. Es gribētu domāt un cerēt, ka lielās nevalstiskās organizācijās, kur finanšu apgrozījums ir vērāms vairākos 100 000, kur donori ir dažādās valstīs, tā skaitā Eiropas komisija kā donors ar grantiem, es esmu diezgan pārliecināta, ka tur finanšu plūsma, caurspīdība un uzraudzība ar to ir viss kārtībā. Jo nerad tieši šādas lielās organizācijas gan pasūt neatkarīgi auditoru izvērtējumu, ja, tad kā mēs iepriekš jau runājām, ka šis respektabla auditoru izvērtējums, ka tas arī ir, protams, viens no instrumentiem, kā kontrolēt. Man liekas, problemātiskāk šādi jautājumi vai šādas lietas ir tieši tādām nelielām organizācijām, jo patiešām nevalstiskā organizācija kapacitāte nereti mēdz būt ļoti vāja, jo ja organizācija dzīvo no projekta uz projektu, tad pilnīgi normāli, kad tai nebūs tādi patstāvīgi darbinieki, ja, kas ilgstoši strādā un spēj visas šīs saimnieciskās darbības funkcijas īstenot, tā taustpīdīgi īstenot. Tās varētu būt problēmas, jā, tās varētu būt tās problemātiskās zonas, bet sabiedriskā labuma organizācija komisija, nu, viņai šajā gadījumā ir cits mērķis, varbūt tās netik daudz skatīties uz tām finanšu plūsmām, tās ir caurspīdīgas vai mazāk caurspīdīgas, bet skatīties uz tās organizācijas patieso vajadzību un patiesām darbībām, tātad vai viņi darbojas biedru labumā vai darbojas sabiedriskā labumā. Bet tas, ko mēs noteikti varētu diskutēt, ka varbūt tādām organizācijām, kas ir šī sabiedriskā labuma organizācijas, kur tas naudas līdzekļu plūsma ir daudz diversificētāka, iespējams, ka šādas organizācijas varētu savā mājaslapā publicēt daudz plašāku informāciju par sevi, par saviem darījumiem, par savām aktivitātēm. Tas būtu viens no risinājumiem. Liels paldies, Agnese, par prezentāciju un atbildēm uz jautājumiem. Un mēs pārējām pie šodienas trešās prezentācijas. Toms Platecis, Finanšu izlūkošanas dienesta stratēģiskās analīzes nodaļas vadītājs, mums pastāstīs par saviem secinājumiem par biedrību sektoru, ar ko ir saskārusies Finanšu izlūkošanas dienests. Tā kā Tom, vārds ir jums. Sveiki, labdien, vai mani dzird un redz? Dzird un redz prezentāciju. Super. Labdien vēlreiz, kolēģi. Liels prieks šeit šodien būt un centīšos 20 minūtēs, kas man atvēlētas, izstāstīt maksimāli daudz un maksimāli saprotamā valodā. Ja tomēr kaut kas nav skaidrs vai nepietiekami skaidri izstāstīts, tad droši jautājumus uzdodiet un centīšos precizēt vai paskaidrot labāk. Šodienas prezentācija būs nedaudz šaurāka nekā varbūt iepriekšējo kolēģi prezentācijas tieši par nacionālo risku novērtējumu ziņojumu, kur ir vērtēts arī NVO sektors, ne tikai biedrības sektors, un kas ir šis nacionālais risku novērtējums, kāpēc tāds ir vajadzīgs un kādi ir tie galvenie secinājumi. Uzreiz pateikšu, ka tuvāko pāris nedēļu laikā šis ziņojums, vismaz ziņojuma kopsavilkums, būs publiski pieejams mūsu mājaslapā fit.gov.lv, sadaļā Nacionālais riska novērtējums. Tur jebkurš interesants, tā skaitā jebkurš NVO pārstāvis, varēs iepazīties ar aptuveni 30 lapaspušu garu kopsavilkumu, kur arī būs liela daļa no tā, kas šodien rakstīts prezentācijā. Ko tad nozīmē šie trīs burti NRA un kāpēc tāds ir nepieciešams un kāpēc tādu esam izstrādājuši? NRA ir saīsinājums
vārdiem nacionālais riska novērtējums, bet konkrēti nacionālais noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas, terorismu un proliferācijas riska novērtējums. Un tad sastāv no trīs kategorijām, principā, kas ir šie nil, ir noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas riski, terorismu finansēšanas riski un proliferācijas finansēšanas riski, ar ko viens no otra atšķirās jau no rīta stāstīja kolēģis Jānis, ļoti saprotamā veidā, un es centīšos varbūt vēl nedaudz precizēt vai arī uzsvērt pāris nianses, kas, manuprāt, ir būtiski tieši biedrību sektoram. Kāpēc šāds risku novērtējums, ja NRA ir nepieciešams? Pirmkārt, jau vienkāršākais skaidrojums vienmēr ir, ka to prasa starptautiskie standarti, bet jau šodien pieminētie FATF, finanšu darījumu darba grupas standarti, viņu 40 rekomendācijas ir pasaulē zināmākais un jau tāds, teiksim, pirmais nopietnais standarts, ko visas pasaules valstis ir pieņēmušas un ieviesušas, un konkrēti no šīm 40 rekomendācijām pirmā rekomendācija skaidrs pasaka, ka valstīm ir jāizvērtē savi riski, jāsaprot savi riski, lai varētu tos riskus apkarot, mazināt un vienkārši ņemt vērā un ar tiem strādāt. Šajā jomā, jeb noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas terorismu un proliferācijas finansēšanas novēršanas jomā, galvenais pamatprincips ir riskos balstīts pieejas princips, jeb angliski risk-based approach, un tas ir kaut kas, ko varbūt arī sadarbībā ar bankām vajadzētu atcerēties arī privātā sektora pārstāvjiem, jo tad būtu daudz vienkāršāk saprast, kāpēc bankas, kredītiestādes vai citi finanšu sektora pārstāvi prasa vienu vai otru jautājumu, jo konstatējot mazāk riskus vai nekonstatējot riskus, vispār prasības un jautājumi vienmēr būs mazāk nekā konstatējot kādu jau iepriekš pieminēto paaugstinošu riska faktoru, kur tad automātiski saskaņā ar normatīviem aktiem ir jāuzdod vairāk jautājumu un jāievāc vairāk informācijas, lai pārliecinātos, ka šie riski neeksistē vai gluži pretēji eksistē un tad jau darītu likumos noteiktās darbības, kas seko tādu risku identificēšanai. Nacionālais riska novērtējums, tas nav, kā jau minēju, tas nav kaut kas, ko daram tikai mēs. To dara, principā, visas pasaules valstis. Nav viennozīmīgi noteikts, ka tas ir jādara rakstveidā. Mēs esam izvēlējušies to darīt rakstveidā, jo to ir daudz vienkāršāk komunicēt, tā skaitā ne tikai valsts sektora līmenī, bet arī privātā sektorā. Un nevien riskus aprakstīt un komunicēt ir būtiski, bet pats būtiskākais ir šos riskus apzināties un pēc tam darīt visu nepieciešamo, lai viņus mazinātu, veiktu proaktīvus pasākumus, lai gan publiskais, gan privātais sektors apzinātos un arī varētu palīdzēt likuma subjektiem, kredītiestādēm, finanšu iestādēm un citiem likuma subjektiem mazināt un vadīt šos riskus. Šogad NRA, Nacionālā riska novērtējuma ietvaros, tātad vērtējam arī NVO riskus, kā to nosaka šis pasaules standarts, uzreiz gribu pastāstīt par Latvijas tādu kā īpatnību, kas attiecās uz šo nil risku vērtēšanu. Proti, jau minētie pasaules standarti nosaka, ka NVO sektoram ir jāvērtē tikai terorismu finansēšanas riski. Savukārt, Latvijas īpatnība ir tāda, ka NVO biedrībām nodibinājumi ir juridisks personas status. Un no šī statusa automātiski pēc visiem pasaules standartiem biedrības aiziet uz to pašu kategoriju, kur jebkuras citas juridisko personu formas, tā skaitā SIA vai akcijas sabiedrības, un tāpēc ir šis papildus kritērijs vērtēt noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas riskus. Tātad NRA galvenie secinājumi ir saistīti tieši ar TF un nil riskiem, savukārt jau iepriekš pieminētie proliferācijas finansēšanas riski šobrīd nav vērtēti, jo to vienkārši neprasa pagaidām starptautiskais standarts, bet starptautiskais standarts tieši šobrīd ir izmaiņu procesā un nākamajos gados jau mēs ieviesīsim arī attiecībā uz NVO un citiem sektoriem vēl vienu šo risku kategoriju, kas ir proliferācijas finansēšanas riski. Pavisam īsti centīšos pastāstīt, kad ko tas atšķirās no šeit diviem uzskaitītajiem un cik nopietni tie ir arī Latvijā. Tātad pirms ejam pie atsevišķiem terorismu finansēšanas un nil riskiem,
Jānis jau no rīta prezentācijā stāstīja, kas ir terorisma finansēšana, kas ir noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācija, bet šeit slaidā vēlējos izcelt pāris nianses, ko dara atcerēties, vērtējot, kuri riski tad piemīt varbūt jums, un uz kuriem ir vērts koncentrēties vairāk. Tātad terorisma finansēšana būtiski ir aizmirst to, kad ir nepieciešama noziedzīga līdzekļu izcelsme, jo terorisma finansēšanas gadījumā šis mērķis finansētājiem būs, lai saņēmējs, kurš naudu nedrīkstētu saņemt, to saņemtu un nav svarīgi, kādā veidā šī nauda ir iegūta. Tā var būt alga, tas var būt pilnīgi jebkāds cits legāls ienākums. Savukārt noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas gadījumā ir jāvērtē tieši pretējais, nevis kur nauda ir izlietota, bet kā tā ir iegūta. Jo jākonstatē ir vismaz daļējā mērā šis noziedzīgas elements, ka nauda ir iegūta noziedzīgā ceļā, nauda vai citi līdzekļi. Un pēc tam jau šīs arī Jāņa iepriekš aprakstītās trīs stadijas palīdz konstatēt, arī izlietojums palīdz konstatēt un izsekot vismaz finanšu izlūkošanas dienas darbā šeit iespējams vai noziedzīgai izcelsmei. Tad turpinot par konkrētiem riskiem, ko mēs esam konstatējuši, un diemžēl to vēl nedzirdēju šodienas prezentācijas, bet ļoti svarīgi ir nevispārināt šos riskus uz visu sektoru, kas varbūt sabiedrībā vai tieši sektori ietvaros šobrīd ir tā pieņemts vai tā ir dzirdēts, vai tiešām atsevišķos gadījumos šie riski tiek vispārināti, jo it īpaši attiecībā uz terorisma finansēšanas riskiem Latvijā paši riski ne tikai NVO sektorā ir zemi, zemāka vērtējuma, kā zemes vairāk nav, pēc metodoloģijas, ko mēs izmantojam, tas ir pats zemākais iespējamais, jo šobrīd galvenais no argumentiem ir, ka šobrīd nav konstatēts neviens gadījums, kur tiešām būtu Latvijas finanšu sistēma vai Latvijas nevalstiskās organizācijas izmantotas nolūkiem, kas saistīti ar terorismu vai terorismu finansēšanai. Bet ļoti būtiski ir arī atcerēties, ka pietiek ar vienu gadījumu, lai visa situācija un visi riski diametrāli mainītos. Eiropā kopumā situācija šajā jomā ir, es teikšu, pasliktinājusies diezgan ievērojami, tīpaši dažu pēdējo gadu laikā noteikti visiem ir nācies medijos redzēt informāciju, kur ir dažādi terorakti īstenot Eiropas Savienības lielākajās valstīs vai galvaspilsētās un ir arī atsevišķos gadījumos identificētā nevalstiskā organizācija izmantošana, lai finansētu šos teroristiskos aktus. Un saskaņā ar FATF standartiem ir diezgan plašs loks, kuras NVO būtu jāvērtē kā augsta riska. Tas ir uzskaitīts šeit labajā pusē, reliģiskās organizācijas, labdarības organizācijas, un lai cik varbūt absurdi tas neizklausītos, bet tieši tās nevalstiskās organizācijas, kas nodarbojās ar tulkojot no angļu valodas labajiem darbiem. Jo tas fenomens, kāpēc FATF ir izvēlējušies tieši šādu to paaugstināto sektoru vai darbības veidu definēšanu, ir saistīts tieši ar nevis biedra naudu, bet ziedojumu saņemšanu, jo saņemot daudzus ziedojumus no cilvēkiem, kas tiešām vēl labu, ir pavisam viegli iepludināt pa vidu daudzus ziedojumus vai dažus ziedojumus, kas nav paredzēti tik labiem mērķiem un palīdz izmantot šo iespējams biedrību vai citu veidojumu, lai īstenot šos mērķus, kas saistīti ar terorismu. Savukārt mēs, rakstot vai gatavojot Nacionālo riska izvērtējumu šogad, pagājušajā gadā, mēģinājām un darījām iespējamo, kas mūsu spēkos, lai maksimāli sašaurinātu šo, kā mēs to nodefinējām, paaugstinātu terorisma finansēšanu risku biedrību vai NVO skaitu vai loku. Pirmkārt, gribētu vērst uzmanību uz to, ka šis laikam būs būtiskā kredītiestāšu sektoram, ka esam nodefinējuši nevis augsta riska, bet paaugstināta riska, kas mūsu ieskatā tāpatās vēl atstāja iespēju konkrētiem likuma subjektiem, tā skaitā kredītiestādēm, vērtēt, vai tiešām
arī iestājoties šiem kritērijiem, ko mēs esam nodefinējuši, iestājās šis augstais risks, jo kaut vai iestājoties šiem 1+1 kritērijiem, konstatējot ļoti mazus darījumu apjomus, piemēram, tas risks var nebūt augsts. Tātad, ko mēs definējām kā paaugstināta riska NVO, tai skaitā biedrības, ir tāda kā pavisam vienkārša formula, proti viens vai vairāki kreisajā pusē, trīs uzskaitītie priekšnoteikumi plus labajā slaidā augšpusē uzrakstītais šis papildus faktors, tātad iestājoties vienam no kreisās un labās puses faktoriem, kopā sanāk šis paaugstinātais risks, proti par paaugstinātu riska biedrībām ir uzskatāms biedrības, kam darbības joma atbilst vienai no šīm FATF definīcijā uzskaitītajām darbības jomām, proti kultūra atpūta, veselības, sociālā atbalsta pasākuma un citām, plus ir identificēti vai šīs biedrības veids maksājumus uz augsta riska jurisdikcijām. Par to, kas ir augsta riska jurisdikcijas, ir papildus slaids prezentācijas beigās. Es ceru, ka šī prezentācija jums būs visiem pieejama. Ja nē, tad šo augsta riska valstu sarakstu var atrast Finanšu izlūkošanas dienesta mājaslapā. Un tad, iestājoties šiem diviem faktoriem, būtu identificējams šis paaugstinātais risks. Tāpatās arī esam definējuši biedrības, kas īsteno aktivitātes starptautiskā līmenī un veic maksājumus uz ārvalstu jurisdikcijām, kam ir paaugstināti riski, kā paaugstināti riski kā biedrības un biedrības, kas nav norādījušas darbošanās veidu, kas, diemžēl, šobrīd ir ļoti daudz, bet tam ir ļoti saprotams iemesls, jo vienkārši šis klasifikators, kas šobrīd ir, proti, NACE divi klasifikators nav izveidots priekš biedrībām un biedrībām praksē, ja es pareizi saprotu, tad ir problēmas izvēlēties vai atrast kādu no tiem NACE klasifikatoru darbības jomām, kas atbilst šajā biedrībai. Tāpēc, lai nevispārinātu uz visām biedrībām, kas nav definējušas pagaidām, jo to vienkārši nav tik vienkārši izdarīt, papildus faktors ir, ka uzsākot darījuma attiecības vai darījuma attiecību laikā ar kredītiestādēm pēc kredītiestādes lūguma, šī biedrība atsakās skaidrot savu darbības veidu vai nodefinēt, teiksim, tā šo darbības veidu, bet tāpatās vēl papildus ir jāidentificē maksājumi uz augsta riska jurisdikcijām. Un tad kopsakarā pēc mūsu datiem, kas mums bija pieejami arī sadarbībā ar biedrībām, izstrādājot šī riska novērtējumu, bet konkrēti Latvijas Pilsonisko alians, kas tiešām palīdzēja, un arī Finanšu nozars asociāciju, tas secinājums ir, ka tikai 1% no visiem biedrību darījumiem varētu atbilst šīm paaugstinātā riska biedrību darījumu lokam. Un kā jau minēju iepriekš, Latvijas specifika, ka biedrības ir juridiskas personas, un tāpēc automātiski ir jāvērtē šie nil riski, uzreiz gribu piebilst, ka nekādā gadījumā nevajag uzskatīt vai prezumēt, ka biedrības ir kaut kādā veidā sliktāka juridiskā forma kā SIA vai akcijas sabiedrības. Tām riski ir, par to es šodien nestāstīšu, bet arī ir aprakstīti daudz detalizētāk no nil viedokļa mūsu riska novērtējumā, bet biedrība ņemot vērā, ka juridisku personu izmantošanu noziedzīgu iegūt līdzekļu legalizācijai šie ļaundari izvēlās principā divu galveno iemeslu dēļ. Viens no tiem ir mantas nodalīšana, savas privātās mantas nodalīšana no juridiskās personas mantas nodalīšanas, līdz ar to samazinot iespēju, kad visa manta tiek atņemta vai konfiskēta vai kādā citā veidā aizskarta, nodalot šo atbildību. Un otrs ir slēpšanās, savas identitātes slēpšana aiz juridiskas personas vai juridiska veidojuma. Un kā jau iepriekšējie prezentētāji minēja, ir šobrīd problemātiski identificēt vairāk problēmu jautājumu saistībā ar PLG definēšanu un prasību izpildu vispār NVO sektoram. Līdz ar to tur ir kāda iespējama brīvība kādam, kas potenciāli gribētu izmantot ļaunprātīgos nolūkos šo juridisko formu, lai dibinātu uz varbūt kādu
kā mēs to saucam, nominālas personas vārda un tad veiktu anonīmu šos darījumus, kas varētu būt saistīti ar noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju. Un, un tas arī, tas, ko mēs esam praksē identificējuši, ir, ka tieši nilnolūkiem biedrības tiek izmantotas ļoti līdzīgi kā CIA vai akcijas sabiedrības, tas nilnolūkiem šīs biedrības, es domāju, mazāk ir jāuztraucās cilvēkiem, kas ir nodibinājuši biedrības, tāpatās kā jau šodien šeit pārstāvētā Finanšu nozares asociācija, Pilsoniskā alianse vai Providus, kā kāds mēģinās izmantojot jūsu brīdi, kāds ārpus biedrības ļaunprātīgos mērķos mēģinātu jūs neapzināti izmantot noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijai. Tas ir daudz sarežģītāk nekā vienkārši izmantot šo juridisko formu, pats dibināt uz kādas citas personu vārdu un piemēram, vienkārši tranzīta veidā izlaist cauri maksājumus šai biedrībai un pēc tam biedrību vienkārši slēgt vai pārrakstīt uz citām personām. Tā kā būtiski arī ir nošķirt divus šos ļaunprātīgās juridiskās formas izmantošanas potenciālos veidus, viens no kuriem tad būtu izmantot īstu biedrību ar labiem mērķiem, kas vada ziedojumus, kas ziedojums nogādā tiem cilvēkiem, kam tas ir domāts, vai ne cilvēkiem, vai citiem mērķiem, no juridiskās formas izmantošanas ļauniem nolūkiem. Tie ir divi pilnīgi dažādi scenāriji, un tiem, kas pārstāv šo pirmo bloku, īstas, ja tā drīkst teikt, biedrības vai nodibinājumus, nevajadzētu uztraukties par šo otro, kad vienkārši juridiskās formas dēļ tiks izmantot viņu biedrība, lai veiktu vienu vai otru darbību. Savukārt, atgriežoties pie NRA nodefinētajām paaugstināta riska biedrību grupām, ir īpaši attiecībā uz terorismu finansēšanas riskiem, tomēr būtu svarīgi zināt, ar ko jūs sadarbojaties, ir īpaši, ja jūs sadarbojaties ar citām biedrībām vai organizācijām šajās augsta riska jurisdikcijās, tad būtu svarīgi saprast arī, kā vai tiešām šie jūsu sadarbības partneri ārvalstīs izmanto šos līdzekļus, ko jūs viņiem nodevuši tiem mērķiem, kam jūs domājat, ka viņus vajadzētu izmantot vai tiem mērķiem, par ko jūs esat vienojušies, ka šie līdzekļi tiks izmantot nevis kādiem potenciāli ļaunprātīgiem mērķiem. Un pats pēdējais slaids, kā jau solīju saraksts ar šīm augsta riska jurisdikcijām, arī ar atsaucēm uz sarakstiem, kur tās ir nodefinētas. Un saraksts, protams, diezgan izvērsts vairāk nekā gribētos varbūt. Un pat pēdējā niansa, ko es gribētu vēl pateikt, ir par šo proliferācijas finansēšanu. Tas tieši, tas būs visvairāk saistīts ar vidējo šo aili. Proti, ar ko atšķirās proliferācijas finansēšana no terorismu finansēšanas, proliferācijas finansēšana ir tāds lielāks problēma jautājums, jo ir tiešā veidā saistīta nevis vienkārši ar teroristiskiem aktiem vai ieroču iegādi, bet tieši ar ķīmisko ieroču iegādi vai masu iznīcināšanas ieroču iegādi ražošanu un pēc tam jau izmantošanu. Tad proti, tieši ar diviem šiem sankciju režīmiem, Irānas un Ziemeļkorejas sankciju režīmiem. Paldies, tas arī no manas puses šodien visas ļoti ceru, ka esmu iekļāvies atvēlētajā laikā. Jā, ideāli. Tā sakot attiecībā uz laiku, un es gribēju pārjautāt par prezentāciju, vai es pareizi saprotu rezumējumu, kā šo labojiet mani, ja es kļūdos. Ka attiecībā uz noziedzīgu līdzekļu legalizācijas jautājumiem biedrības un principā arī nodibinājumi ir, nu, subjekts, kas ir ļoti pielīdzināms komersantiem, kad nu, tas nav kaut kā īpaši izceļams uz tā kā, citu veidojumu fona, kamēr attiecībā uz terorismu finansējumu tur ir nianses, kas padara biedrības īpaši salīdzinājumā ar uzņēmumiem, bet tas attiecās aptuveni uz 1% no Latvijas biedrībām, kur šie riski ir lielāki. Jā, gandrīz tā, bet ir arī nianses noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas jomā, jo ir arī šis, pieņemsim, jau iepriekš pieminētais sabiedriskā labuma organizācijas status, kas var dot iespēju cilvēkiem ar ļaunprātīgiem nolūkiem
teiksim, no angļu valodas apbižot šo statusu un, mm-hmm. un veikt tā iespējams noziedzīgas nodarījumas nodokļu jomā, kas pēc tam savukārt var ģenerēt noziedzīgi iegūtas līdzekļus un jau tam, protams, sakos noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācija ar varbūt šādiem pāris izņēmumiem, bet jā, tieši šis attiecībā uz noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju svarīgs ir fakts, ka biedrībai ir juridisks personas status un ir iespējams slēpt gan šo īsto kontrolētāju vienkāršāk varbūt un ir iespējams nodalīt mantu no savas privātās mantas. Tas ir iemesls, kāpēc, pieņemsim, zemnieku vai zemnieku saimniecības nav iekļauts šo paaugstināto riska, paaugstinātā riska grupā. Labi, tad man ir papildus jautājums attiecībā uz tām organizācijām, kur ir lielāka riski attiecībā uz terorismu finansējumu. Tā vieta prezentācijā, kas mani nedaudz pārsteidz, varbūt, kas viņu arī esmu nedaudz pārpratus, tāpēc arī esmu precizējošais jautājums, ir attiecībā uz to, kā tiek noteikts tas organizācija loks. Proti pēc to norādītajām darbības jomām, un jūs arī pareizi pateicāt, ka lielākā daļa no organizācijām šo brīvprātīgo uzdevumu norādīt savu darbības jomu Latvijā ignorē. Tas ir īstenībā šobrīd ļoti maz procents no Latvijas organizācijām, kas vispār šo ir izdarījušas. Un, nu, viņas to ir izdarījuši brīvprātīgi un dažkārt korekti sevi noklasificējot un dažkārt varbūt pārprotot arī to klasifikātoru. Vai es pareizi saprotu, ka pastiprināt uzmanību tiks pievērsta tikai tām organizācijām, kas brīvprātīgi sevi ir ielikuši tajās kategorijās? Ka tas principā tas veids, kādā ja organizācijai tiešām ir kaut kāds terorisma mēķis nofinansēt kādu tur tādās valstīs, viņai vienkārši nav par sevi nekas jānorāda. Nē, noteikti nē. Pirmkārt, es domāju, ka kredītiestāžu pārstāvi man piekritīs, ka ja ir nodefinēts, ja es proaktīvi jau izvēlējies, ja tīpaši šo paaugstināto grupu nodefinēt, es jau parādu tavu labo gribu un to, ka tev nav nekā slēpjama. Savukārt, ja jūs atceraties no prezentācijas slaidiem, bija šī trešā grupa, kur bija nenodefinētie, plus atsakās definēt pēc likuma subjekta, tā skaitā kredītiestāžu lūgumu, un es esmu vairāk kā pārliecināts, ja jūs mēģināsiet melot kredītiestādē, viņi pēc jūsu darījuma būtības var saprast, vai jūs esat definējuši īsto vai neīsto, savukārt, ja būsiet definējuši neīsto, protams, melojuši, tad jau šis var rezultēties arī ziņojumā finanšu izlūkošanas dienestam, iestājoties vēl citiem atsevišķiem faktoriem. Mm-hmm, ok, labi, skatoties, ka mums ir pienācis viens jautājums no slaido, ka tika pieminēta prezentācijā Kipra, bet valstu sarakstā viņas nav. Bet es nezinu, vai tas ir par šo prezentāciju, es neatceros Kipras pieminējumu vai kādu no iepriekšējām. Ar Kipru nav problēma. No terorismu viņa nav, šis valsts saraksts bija terorismu finansēšana, paaugstināt riski, un, ja es nemaldos, Kipra bija kolēģi Jāņa prezentācijā, un tur bija vairāk, kad biedrība tika izmantot privātām vajadzībām, teiksim, tā maksāt par advokātiem un konsultācijām, un ja nemaldos, nekustamo īpašumu iegādēji, tad tur bija šī vairāk nila daļa, kur vienkārši, kur ir šis status izmantots sautīgiem mērķiem. Vēl ir divi jautājumi no iepriekš uzdotajiem, vēl arī par pirmo prezentāciju, Jāna Kauliņa prezentāciju, bet es domāju, ka arī jūs varbūt uz viņiem varat atbildēt. Viens ir veikt kaut kāda starpība attiecībā uz noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju biedrībām un nodibinājumiem. Vai tas ir pēc būtības, tur tā atšķirības ir, varbūt, ja viņas ir niansēs vai tur ir kaut kas būtisks? Teorētiski droši vien jā, bet nē, tā būs īstā atbilde, jo, ja es pareizi saprotu, tad nodibinājumi tiek dibināti tīri mantas nodalīšanai, tad tur savukārt es vairāk redzētu šos nil riskus, bet arī nodibinājumi ir juridisks personas status, ja es pareizi atceros no jurisprudences studijām, tad... Un tad šis status atkal, kā jau es minēju, ir tieši tas, ko mēģina izmantojot ļaunprātīgi šo juridisko formu. Savukārt, tad laikam loģiski tiktu ierobežot šī terorisma finansēšanas daļa, jo nenotiek šī sadarbība ar paaugstinātu riska jurisdikcijām, nenotiek maksājumus paaugstinātu riska jurisdikcijām, un iespējas finansēt terorismu tur ir ļoti ierobežotas. Līdz ar to tad es teiktu, ka nil daļā ir tas pats, savukārt terorismu finansēšanas daļā tad jau
droši vien nav vai ir limitētāki nekā tas būtu biedrība gadījumā. Paldies, un pēdējā lieta ir, nu, mūsu seminārs ir par kredītiestādēm un biedrībām, bet vairāk jautātāji patiesībā nu, vēl saprast, vai tā problēma nav dziļāka attiecībā uz biedrību, finanšu kopējo regulējumu un uzraudzību, vai tas skar tikai tās naudas plūsmas, kas iet cauri bankām, vai arī nu, tiksim, biedrībā tur kaut kādas kapitāla sabiedrības uzņēmumos, vai vienkārši tā ir kaut kāda iekšēja necaurspīdīga kā naudas plūsma. Kā jūs atbildētu uz šo jautājumu? Tāksim, nu, mūsu seminārs ir par kredīti, nu, par tām naudas plūsmām, kas iet caur bankām. Vai tā ir tā kā šobrīd problēma sakne vai problēma ir plašāka? Noteikti, ka plašāka, bet nu, skaidra nauda arī var būt problemātiska un tā skaidrs naudas saistība ar bankām var būt daudz ierobežotāka nekā šo pārrobežu maksājumu. Tad terorisma finansēšanas gadījumā, ja mēs skatāmies uz pārrobežu plūsmām, tad droši vien tur būs lielāka saistība ar potenciālu kredītiestāžu, saistība ar šādiem darījumiem. Savukārt, ja mēs runājam par noziedzīgu iegūtu līdzekļu legalizāciju, tad jau atkal tā problēma tiešām būs plašāka, kā mēs arī daži no secinājumiem bija par, kas tika izdarīt NRA, bija par tām biedrībām, kas ir saistītas ar dažādu pašvaldību domu sasaukumiem, kad teiksim, tā tiek saņemt vairāk labvēlīgi finansējumi. Tāpatās mēs esam arī redzējuši mēdījos gadījumus, kad biedrības var tikt izmantotas iespējamai kukuļdošanai. Tas man laikam parāda to, ka tomēr tā problēma ir nedaudz plašāka, bet atkal būtu jānodal šis nil un terorisma finansēšanas daļas, kas ir, es ceru, ka es to pieteikam uzsver, kas ir pilnīgi divas dažādas lietas. Jā, paldies, un arī nākamajā semināra daļā mēs arī runāsim arī nu, tieši par šīm valstīm, kurās ir paaugstināts risks. Mums būs īpaši ārlietu ministrijas prezentācija par attīstības sadarbības projektiem, tā kā jāmēģināsim šīs divas lietas arī nošķirt. Milzīgs paldies jums par prezentāciju un arī par atbildēm uz jautājumiem un arī visiem pārējiem šīs pirmās semināra daļas dalībniekiem. Tagad mums ir neliela pauze līdz 10:50, un pēc tam mēs turpinam ar nākamajām prezentācijām un diskusijām. Tā kā tagad tiešraidē pārtraukums.